10 gadus 34. Zemesardzes bataljonu komandē pulkvežleitnants Gunārs Vizulis. Pēc sākot ar 29. jūliju, kad svinīgās ceremonijas laikā notika komandieru maiņa, šo amatu ieņēma majors Oskars Omus. Pavadīt bijušo vadītāju atbrauc ne tikai viņa zemesardzes kolēģi, bet arī policijas, robežsardzes, ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vadītāji, kā arī pārstāvji no Daugavpils un Daugavpils novada pašvaldības. Kā jau katram bruņoto spēku karavīram pienākas, viņam ir sava karjera, kura nosaka viņa karjeras posmus, kurus ir jāiziet. Pienāca tas brīdis, kad es izpildīju savu posmu vadot vienu vienību. Tagad mans ir uzdoms strādāt starptautiskajā vidē viena no daudznacionālajiem štābiem, kurš atrodas Polijā. Es pildīšu tur štāba virsnieka funkcijas, kā arī paralēli būšu Latvijas vecākā militāra persona. Gunārs Vizulis neuzskata jauno amatu par paaugstinājumu, nosaucot to tikai kā jauna dienēšanas vieta. Polijā viņš pārstāvēs Latviju kā galvenais militārais virsnieks. Gunārs būs atbildīgs par pasākumiem, ko rīkos ambas valstis. Galvenais uzdevums – apmācīt mūsu karavīrus militārām lietām. Virsnieki reti ir emocionāli, tomēr šajā dienā pēc Gunāra Vizuļa atzīšanās skumjas ir. Jūtu gandarījumu par padarīto darbu. Protams, daudz, kas vēl nav izdarīts un jau ir iesakts. Bet es nenožēloju nevienu mirklī, tīpaši es priecīgs par to, ka mani maina ļoti spēcīgs, labi izglītots jauns komandirs, kuram ir pietiekuši stiprās ambīcijas un vēlmes pārņemt šo vienību un vadīt. Jā, un līdz ar to es uzskatu, ka visi iepriekšie darbi, kas ir iesakti, turpināsies, viņi būs pabeigti, būs iesakti jauni darbi. Un mūsu sadarbības partneri, kas šodien apmeklēja šo pasākumu, viennozīmīgi sniegs atbūst arī turpmāk. Svinīgā gaisotnē Gunārs Vizulis nodeva jaunajiem komandierim darba pienākumus un bataljona karogu. Major Oskar Furman, Ostrom. Uzdodu nes šo karogu savu vienības godam un Latvijai. Jaunais 34. Bataljona komandieris Oskars Omuls dzimis Rēzeknes novadā. Viņa dienēšana valsts bruņotajo spēko sākas zemesardzes 36. Kājnieku bataljonā 1992. Gadā. Vēlāk sekoja studentu bataljons un 31. Bataljons aizsardzībā pret masu iznīcināšanas ieročiem. Viņš absolvēja Nacionālās aizsardzības akadēmiju, Baltijas aizsardzības koledžu, pabeidza mācību kursus Amerikā, Dānijā, Zviedrijā. Iecelšana 34. Altirēlijas bataljona komandiera amatā viņam nebija pārsteigums. Pēc mācībām Igaunijā, Baltijas aizsardzības koledžā, normāli Latvijas virsnieki tiek nozīmēti vai nu par vienību komandieriem, vai augstāko štābos par nodaļu priekšniekiem un tam līdzīgi. Un tas, ka man būs tāds amats, tas bija skaidrs, jo nevienu tur nesūta, jo pastāv arī karjeras plānošana NBS. Tāpēc pārsteigums varbūt bija nedaudz par vietu, ka tieši Daugavpils, bet arī es zināju, ka Gunārs dodas uz Poliju dienēt un ka šī vieta atbrīvojas. NBS vadība uzticē man šo amatu. Pēc Oskara Omuļa vārdiem viņam nebūs viegli. Gunārs Vizulis bija ļoti labs komandieris, kurš daudz paveica priekš bataljona. Jaunajiem vadonim būs jāturpina iecerēto virzienu. Mācīties un iepazīt padotos, iepazīt bāzi, iepazīt vidi pilsētu. Jā, ņemot vairāk to, ka mums ir ļoti liela sadarbība ar pašvaldībām un spēku struktūrām, tādiem kā robežsardze policija šeit pilsētas ietvaros un arī novadu ietvaros, jā, tad attiecīgi arī izveidot visus kontaktus un organizēt sadarbību ar viņiem. Jau nākošajā nedēļā Zemesardzes bataljonā ieplānotas mācības. Tad jaunajam komandierim būs iespēja redzēt savus padotos darbā. Bijušais vadītājs jau pavisam drīz dosies dienestā uz Poliju, NATO Ziemeļaustrumu daudznacionālo štābu.